Svētā kungs, pateicību par šo šabat dienu atkal, kad tu mūs esi sapulcinājis un par visiem tiem, kur tu sapulcini arī klausīties. Klausīties internetā, un es tev pateicos. Tev pateicos par visiem, kas, kam interesē šis vārsts un dod mums gudrības un atklāsmes garu, lai mēs izprastu šīs dienas. Šo lasījumu, izprast, ko nozīmē šis pēc nāves, ko nozīmē viss šī upurēšana, lai mēs to visu dziļāk izprastu. Un tā arī saprast to, kādā veidā un ko, kādus grēkus piedod Mums tas kungs piedod cauri, ja šo hamašjāk pienestu upuri. To mēs tev lūdzamies šo vārdā. Amen. Nu jā, un tā kā ir es tād, reiz tād, tāds jautājums, es tād atkārtoties. Man kāds uzdev reiz jautājumu kādā diskusijā. Vai bija tāds jautājums uzdots, vai ir dzīve pēc nāves? Nu, ko var atbildēt? Ja piedzimst, tad ir. Es teiktu tā, es tā arī atbildēju. Un šeit ir par, tātad mēs jau runājām par divu Ārona dēlu nāvu, mēs daudz jau esam arī runājuši. Un šis, šī Toras stunda, tā tad saucās Aharei Mot, tas nozīmē pēc nāves. Un tas ir trešā mūzes grāmata, Baikra, 16. Nodaļa, 1. Pants, līdz 18. Nodaļas, 18. Nodaļa viss, ja. Bet, redziet, latviešu valodā, ja salīdzin, tad pazūd tas, tieksim, nodaļas nosaukums jau, ja. It kāda liekas doma nepazūd, ja? Un šeit ir latviešu valodā tātad, un tas kungs runāja uz Mošeju pēc tam, kad divi Ārona dēli bija miruši. Bet tomēr ir tajā tulkojumā, ja iztulko tā, kā te būtu, kā ir, nu, teiksim, Originālam tuvāk, tad ir, tas kungs runāja uz Mošeju, pēc divu Ārona dēlu nāves. Nu, protams, ivritā tas ir skan citādāk. Hrei mot šnei bnei Izraēli, ja teiksim, burtiski tad būtu pēc nāves diviem dēliem Ārona, ja, nu, tādā secībā, tā ivritā ir uzrakstīts, ja. Tā kā tā arī tās, kā tulkotājams, un kad jātulko, tad šie, nu, it kā tie vārdi mainās vietām, lai to varētu izprast. Tāpēc jau arī viss tie tulkojumi ir tā, lai piemēroti valodas, nu, tās valodas likumiem, uz kuriem tulko. Tātad, pēc divu Ārona dēlu nāves, kad tie pietuvojos, un es tūkošu arī te burtiskāk, tā kunga vaiga priekšā un mīra. Un tu kungs sacīja Mošeju, saka savam brālim Āronam, ka tas nedrīkst iet, kurā katrā laikā svētā vietā aiz priekškara salīdzināšanas vāka priekšā, kas atrodas virs šķirsta, ka viņš nemirst. Jo es atklāšos mākonī virs salīdzināšanas vākā. Nu, arī tas ir, jā, nu, kādēļ atkal atgādināts par šo Ārona dēlu nāvu, Nadab un Avihu. Nu, viens no tādiem, secinājumu to uztvert kā brīdinājumu. Dar visu, kā visaugstais pavēlējis, lai nenotiek tāpat kā viņiem.
Bet nu, vairāk to jau iepriekšējos gada apskatos mēs esam to jau arī ņēmuši un to par tagad iesim jau mazliet tālāk. Atkal par citu apspriešanu. Ja daudz kas ir. Citi arī tie gudri izsaka tādu viedokli, ka šeit ir izteikts arī viens no tiem, kāpēc viņi iegāja, kad viens no iemesliem bija tāpēc, ka viņi biegājuši vissvētākajā vietā, kur viņi nedrīkstēja iet, bet tad rodas jautājums, kā tev varēja viņi zināt, ka nedrīkst ieiet, ja šis ir tas likums, kā teikt, šī pavēle tika pateikta tikai pēc tam, pēc viņa nāves. Nu, tā kā tam 100% piekrist nevar, bet tā kā tagad to zin, tad ja tas jau ir jau citādāk. Un tālāk, 3. 5. Pants. Ar šo Āronam jāiet svētnīcā. Atkal tāds burtiskāks tulkojums. Un šeit jau es tomēr tagad, jo tieši tur tad ir uzskaitīts ar šo, Āronam jāiet svētnīcā, un tad sākas uzskaitījums. Bezot, javo, Āron, aļ, hakodeš. Pareizāk būtu tomēr jaunu tēju. Nu, es vairākas reizes jau to esmu teicis, ja, kā tas ir. Jo mums jau visur latviešu valodā ir vērsi. Bet burtiski ir par ben bakar. Bulli lielopi dēlu būtu, teiksim, ja. Tā kā arī, un tomēr kaut kas tam ir arī droši vien kādu dziļāku nozīmi, kur varbūt mēs tā uzreiz nevaram uzreiz pateikt. Kāpēc tad tādu vienkārši neuzrakstīt, jā? Tātad, ar jaunu teju grēku upurim un aunu visadedzināmam upurim. Viņam būs uzģērbt svētos linu svārks un linu bikses pār viņa miesu. Ar linu jostu, lai viņš apjožas, un ar linu cepuru, lai viņš apsedzis. Jo tās ir svētas drēbes, un lai mazgā savu miesu un uzģērb tās. Un no Izraela dēlu kopietnas viņam ir jāņem divi āži par grēku upuri un auns par dedzināmo upuri. Tātad ar to viņš var ieiet svētnīcā. Tātad tā jau šajā nodaļā praktiski tad ir stāstīts par svētkalpotāju, par virspriesteru kalpošanu templī, ja? Šī Jom Kipur dienā, ko izpirkt, izpirkšanas diena vai vainas noņemšanas diena. Vēl šī diena, tāpat kā nedēļas 7. Diena, nosaukt arī par šabat, šabaton. Ja tad. Un šajā vissvētākajā vietā, kad viņš, nu tad, kā, kas viņam ir pirms tam jau, ne jau tur viņam jāiet iekšā, bet, jā, bet interesanti arī tad, ja tas skatās, kā tad viņš ar to jāieiet. Šeit ir, tie taču ir vispirms jāupurē. Un šī vissvētākajā vietā svaidītais priesters drīkstēja ieiet. Tad tikai reizi gadā, jā. Drīkstēja ieiet baltās drēbēs. Tās drēbes, kas viņam dot slavai un godam. Vajadzēja atstāt ārpusē, nu tās, kas bija, šīs, nu, visas greznās drēbes ar visu, kas ir. Tas augstais garīgais līmenis, kādā bija jāpacais vispriesterim, ieejot uz svētākajā vietā, nepieļāva pat niecīgāko mājienu uz lepnību vai savu augsto stāvokli visaugstā laika priekšā. Arī mums jau tā, kā teiksim, par šo lepnību, kad mēs ejam lūkšanā, vai
pret tā kungu. Ļoti daudz tās lūkšanas ir tādas, es teiktu, kā pieprasījums, tu man, lai tu man kalpo, nevis es tev kalpošu, bet kalpo tu man, man vajag to, man vajag to. Tādas lūkšanas ir bijušas, un jā, man ir bijušas, un teiksim, es domāju, daudziem tādas joprojām ir par šo. Tas otrādais, es, nevis es tev kalpošu, un tu man dos viss, bet dod man to, un tad es tev kalpošu. Un tad virspriesterim pirms ieiešanas viss sētākajā vietā bija jānovelk ar zeltu un dārgakmiņiem rotā tās drēbes un jāpaliek tikai baltās lin drēbēs. Uz šī likuma pamata radās arī parāža, kas mūsdienās izplatīta daudzās kopienās. Jonkipur dienā nākt uz sinagogu baltās drēbēs. Nu, arī mēs tā cenšamies darīt. Un vēl gudrie skaidro arī tā, kad kāds cilvēks iet pie zemes valdnieka, lai attaisnotos un noņemt no sevis apsūdzības, tad viņš atnāk pie tā tumšās drēbēs, kā cilvēks, kas sēro. Bet Izraela dēli, lai izlūktos piedošanu visaugstā priekšā, stājas baltās drēbēs pārliecināt par to, ka ik viens, kas patiesi no sirds nožēlo un lūdz piedošanu, viss ķēniņ ķēniņam tam tiks piedots. Un šai, ka sakarā to vēl atgādinājumu no Jesaja 44:21-22. Atceries to Jākovu un Izrēlu, jo tu esi mans kalps, es tevi izveidoju. Mans kalps tu esi Izrēlu, neaizmirsti mani. Es izdzēsu tavu noziegumus kā migru un kā mākoni tavus grēkus. Atgriezies pie manis, jo es tevi atpestīju. Šeit ir tas, tā starpība, kad latviešu valodas tulkojumā tas ir nākotnē, es tevi atpestīšu un tā tālāk, jā. Un tas ir arī šīs dienas Tors stundā, kas būs vēlāk, mēs domājam, šī doma arī šeit ir tāda, nu, viņi iet cauri šī Tors stundai par to, ka tu esi atpestīts, jā. Jau ir izdzēsti tavu pārkāpumu. Vienīgais, kas tev ir, atgriezies. Un tad šuvā, elai, atgriezies pie manas. Šuvā ir lūkšana grēka nožēlā. Ja? Ki gal tihā, elai. Šuvā, elai, ki gal tihā. Un vārds gāļ, glābt, atbrīvot. Ja? Tas ir no darbības. No šī darbības vārda veidojas arī goeļ, izpircējs. Ir izpircējs, kas jau ir izpircis. Vienīgais, kas atliek atgriezties. Caur grēku nožēlu. Nu, par to grēku nožēlu un kādā veidā tas būtu jādara. Diezgan daudz tāds pārdomas un komentāri šeit būs no gan no ebreju gudriem, gan arī vēl kāds cits, jā. Cit, arī citi tādi komentāri. Un tā kā šis ir, te ir runa, tagad tas pats galvenais ir šie, nu, par šo tempeļu kalpošanu Jonkipur dienā. Tad ir jāsaprot arī to, ka tempeļa kalpošana uz zemes ir precīzi debesu kalpošanas kopija. Un to ir, kāpēc mums tas ir jāzina un jāskatās. Tas ir, jo debesīs jau nav šie vērši un buļi un āži, ja? Vēstulē ebrejiem aprakstīts, kā Ješua izpildīja šo kalpošanu debesu svētnīcā, kā viņš iegāja
visvētākajā vietā debesīs ar savām pašu asinīm un reizēm panākdams mūžīgu izpirkšanu. Tiem, kas izredzētu mūžīgai dzīvībai un debesu kalpošanai. Šāds teikums uzreiz ir tā saprotams, tur vajag dažas rakstvietas, tāpēc tās apstiprināt. Ja? Nu, no tā paša ebreju vēstules, ja, ko jau minēju. Ebreju 9, 11, 12, bet Hamašjah, tur ir vēl tas tā jāpiebilst, ka tulkojums nedaudz uzlabots, es ņēmu gan no kaut ko no Šterna, kaut ko no Sinodālā, jo latviešu valodā kaut kā bija tas sākums pilnīgi tā neizprotams. Bet tātad, bet Hamašjah atnāca kā virspriesters nākamajiem labumiem, kas sākuši jau tagad piepildīties. Viņš iegāja pilnīgākā teltī, nerokām taisītā. Tas ir ne šai radībai piederība, ne ar āžu un teļa asinīm, bet ar savām pašu asinīm. Reiz par visām reizēm ir iegājis svētnīcā un panācis mūžīgi izpirkšana. Jūs salīdzināsiet ar latviešu valodu, jūs redzēsiet, ka tur tas pirmais pants ir kaut kāds, citādāks. Es to domu, tad īsti neizprotu. Un tad ir vēl viens ebriem 10.14. Jo ar vienu upuru viņš uz visiem laikiem ir padarījis pilnīgs, kas tiek darīti svēti. Kas tiek darīti svēti atkal to. Nu, es tur viens biju, jūs jau, kad ir svēti jau palikuši, bet es uzsveru šo, tiek darīti svēti. Nav vēl. Nav vēl pilnīgi svēti, nav vēl pilnīgi atdalīti, bet tiek darīti. Un apustuļu darbos 13.48, tur ir tāda vārda, kad ļoti priecājās tie visi, cik mūžīgai dzīvībai bija izredzēti. Tad atkal ir izredzētība, tie, kas bija izredzēti, tie priecājās. Tad atkal ir tāda, ja jau ir šī izredzētība, tad nav visi, nav. Bet, tāpat laikā, kā jūs es arī vairākas reizes teicis, jo uz nevienu nevar pateikt, ka viņš nav izredzēts. Un citur jau ir teikts, ka Dievs visu grib glābt. Un ir, par to ir dažādi viedokļi, jā. Un tagad kāds sākal kāds komentārs, jā. Ja mēs nespējam ieraudzīt, ka eksistē divas dimensijas, debesīgā un zemišķā, tad arī nespēsim saprast to, kas saistās ar svētkalpošanu. Mašjahs nomir un augšām cēlās no mirušiem, lai veiktu debesīgo svētkalpošanu, nevis zemišķo. Un tad saprotiet, zemišķo tas ir uz zemes. Nu, es tādu vārdu šeit lietoju. Ja? Zemišķā kalpošana ir debesīgās kalpošanas ēna. Un tomēr ēna neaizvieto to, kas ir debesīs. Un debesīgā neizslēdz savu zemes ēnu. Tieši pretēji ir pilnīga harmonija starp abām šīm svētkalpošanām. Tās pastāv līdzās un bez jebkādām pretrunām. Man kādreiz sacīts, man nav jākalpo ēnai. Tātad nav jākalpo ēnai. Nu, un šo jautājumu baust uz tiem vārdiem. Jo bauslībai, tātad Tōrai piemīt nākamo labu mēnu, ne pats lietu atveids. Nekad nevar ik gads ar tiem pašiem upuriem, ko nepārtraukt atnes padarīt pilnīgus tos, kas ar tiem tuvojas. Tas ir ebriem 10.1, jā, par šo nākamo labumu ēnu. Nu, tad nākamo labumu ēnu, šis jau varbūt vairāk saka tieši uz Tōru, jā. Tieši uz šo Tōru, kā šeit burtiski to visu arī izprot, bet neizprot, kas cits paliek neizprotams. Jo kamēr
tad apmēram, nu kā tu to varētu pateikt, kā tad tu cilvēks esi bez ēnas, ja tev, tu bez ēnas staigā. Un, protams, vēl jau to citu pilnīgi skaidro atkal pavisam citādāk šo, ko arī vēl, nu, bet to atgādināšu arī, nu, Kolosiešiem 2:16-17. Tāpēc, lai neviens jūs netiesā ēdienu un dzērienu dēļ vai sakarā svētkiem jauno mēnesi vai šabatu. Šīs lietas ir nākamo lietu ēna, bet miesas pieder Mašjaham. Tātad atkal. Atkal par to mums nav jātur ne svētki, ne jaunie mēneši, ne šabats. Tās viss ir ēni. Tad. Un kāpēc tad jūs mani tiesājat? Ja? Ko es varu tiesāt? Es jau nevienu netiesāju. Es tikai pievedu piemēru, ka tikko es sāku turēt to visu darīt, tā man sāka tiesāt. Kas tad tiesāja? Tiekam tas nav svarīgi. Bet ir jau tas otrs viedoklis arī, kad šie ticīgi, tad, kur tad viņi pievienojās tai laikā. Jūdu ticībai un viņi sāk ievērot šos šabats un svētkus un viss sāk ievērot un arī ēdienu, kā kašrutu un tā tālāk. Un viņas atnāca, kā teikt, tā mēs teiksim tagad tādu kārtīgu tādu burtu kalpu farizeju, un sāku viņiem mācīt, ka viņi nepareizi dara to un to. Un par to viņas tiesāja. Viņi centās to darīt, bet viņas tiesāja par to, ka viņi precīzi neizpild viss tā, kā ir vajadzīgs, kā gudrie pateikuši. Tā kā tagad ir, teiksim, tagad ir tās grāmatas, Shulchan Aruch, teiksim, uzklātais galds, kas saucās, nu, vēl cits grāmatas par ir šabatā, kāds darbs drīkst darīt, kāds nedrīkst darīt, un viss ir smalk un sīk aprakstīts, un tikko tu kaut ko darīsi ne to, ko vajag, un tas gudrais, kas ir atnācis, tas uzreiz tev stāsties, šitas nav pareizi, kā tu dari. Tāds lietas, jā. Tad nedrīkst lampu ieslēgt, kā tu drīkst, tas šabatā nedrīkst to. Tā kā, nu, tas ir tie jau pārunāt arī daudz reizi. Bet tu domāju, ka vairāk jau nav nepieciešams šos vārdus pārunāt. Tik vienīgi te tā arī rodas tāds jautājums, vai tad pēc tā visa, ja jau, vai tu esi jau debesīs un tur kalpo, ja jau tu nekalpo tai ēnai, ja? Ja es neesmu ēnā, un redz, ka ja tas ivritā, tas atkal ir mazliet pavisam citādāk jau skan. Svētajā valodā, kas tad ir tā ēna vai viss augstā ēnā, es patvēršos, tas ir tajā viņa ēnā, ja es atrodos viņa ēnā. Un studējot šīs Jom Kipur svētkalpošanas detaļas, var daudz ko uzzināt par augstā priesteri pēc Melchisedek kārtas debesīgo kalpošanu, kas ir mūžīga kalpošana. Balstīta uz augšām cerušanos mūžīgai dzīvībai. Tātad viņš ir tas, kas tur kalpo, ja? Nu, Melchisedek kārtas, tās arī tās priesteris mums pienācās. Ja? Nu, tās rakstvietas es šobrīd necitēšu nemaz, ja? Tur ir ebrejiem 6:20, 7:17 un kur tad viņš ir pēc Melchisedek kārtas, 110. psalms, 4. pāns, jā. Un tagad atkal par šajā vēl kāds cits komentārs, kas bija par šo Toras stundu. Šogad tā sevišķi tas tā pievērs uzmanību.
un tad pievērsos visvairāk tieši šim pantam. Tas ir 16. nodaļas 30. pants. Tagad salīdzināsim. Šos tulkojumus, te ir, jo šī dienā tiek izdarīta salīdzināšana jūsu labā, lai šķīstītu jūs, un jūs būsit šķīsti no visiem saviem grēkiem tā kunga priekšā. Es teiktu, tulkojums ir Latviešu Bībelē ļoti tālu no oriģināla. Ļoti tālu. Nezinu, kā sinodālijā, tur ar sinodālo es nesalīdzināju, es skatījos vairāk tieši Gudro komentārus un arī citur. Un vai sinodālijā ir tikpat siļna daļnī perevoda kā latviešu valodā, vai siļna daļnī šī vārdu spēle, ko dažkāds kāds mesiāniskais sludinātājs teica, tur ir siļna daļnī perevoda, siļna daļnī, ja? Krievvalodā tā vārda spēle iznāk. Tātad precīzi, precīzākais, nu precīzāk lūkojums. Jo šinī dienā jūs izpirks, lai šķīstītu jūs no visiem jūsu grēkiem. Tā kunga priekšā šķīstieties jūs. Tad līdzom gaspodņiem tā kunga vaiga priekšā. Jā, arī tā vēl var tulkot. Lifnei Adonai, tā kunga vaiga priekšā šķīstieties. Tas tur ir. Varbūt, ka tieši šis uzlabojums, nu, teiksim, tas tulkojums tajā sinodālijā, ka tas ir jau tuvāk, jo redziet, kas ir. Otrs ir ebrejiem, viņiem nav atklājies, nu, tādā veidā, ka šis tā kunga vaiks, nu, tik daudz kā atsevišķi, kā vienā persona. Ir vietām, kur jā, kur ir, bet šeit nav. Un tad visur, kur ir lifnei, tas ir priekšā. Bet viņi var izrakstīt vaiga, lifnei, vaiga. Nu, ivritā tas ir otrā, pēc tam tā kunga vārds. Tā kunga vaiga priekšā, jā, tā arī varētu, jā. Un tad gudrie saka, ka šī panta sintaktiskā struktūra nav skaidra. Tas ir sarežģīts sastādīts teikums. Pirmajā daļā izlaists subjekts, tātad virspriesters, kas veic izpirkšanu. Tātad šinī dienā jūs izpirks. Kas izpirks? Tas ir izlaists. Un uz viņu attiec sacītais iekapēr, tātad izpirks. Un otrajā daļā izlaists tauta. Jūs attīrīsties, šķīstieties. Jūs, nevi, tauta nav. Tomēr nav skaidrs, kur beidzas pirmā daļa un kur sāks otrā. Lai atbildētu šo jautājumu, piedāvāju trīs dažādas idejas. Es to tulkoju, nezinu, vai man tās trīs idejas te būs šie trīs viedokļi, ja? Es piepildīšu tā, ka mums, kas saprotam, kas ir virspriesters debesu svētnīcā, uz šo pantu jau var palūkoties citādāk. Tātad jūs izpirks. Tas ir skaidrs, kas ir izpircējs, kas izpirks. Bet citi šie secinājumi ir tādi interesanti, kas tā padziļina mūsu šo sapratni tam visam, lai to dziļāk izprast, kas ir jādara, kas tad ir vajadzīgs. Ja? Un turpina šo komentāru. Ir izpirkšana, kas ir izpirkšana? Tā ir soda atcelšana, kas seko grēkam. Ar grēksūdzes un izpirkšanas palīdzību cilvēks uzceļ aizsarga barjeru, kas atdala grēkojušo no soda. No soda, kas ir grēksekas. Tad ar izpirkšanu, pienesot upuri, ja? Bet kas tad ir tas?
ja nav, ja pienes to upuru bez grēka nožēles, tā nav izpirkšana. Grēka nožēle noved pie izpirkšanas un atceļ atmaksu, anulē spriedumu. To secinam no Natana vārdiem Dāvidam. Nu, atcerieties, tu vienkārši var tā, ja lasīts ir, tad ja ne, tad to vajag arī vēl izlasīt šo Dāvida grēku ar Batševu. Latviešu valodā kā, bet tā nu bija Betseba laikam bija latviešu valodā. Un, bet lasīsim visu to pantu. Vairāk nē, tas ir 2. Samuēla 12:13. Šī vispirms šī Nātana, šī Dāvida atzīšanās, ja? Tad Dāvids sacīja Nātanam, es esmu grēkojis pret to kungu. Un Nātans atbildēja Dāvidam, tad nu tas kungs arī tavus grēkus piedod, tev nebūs mirt. Tātad, ja mēs lasām tālāk, tad nesodīts, teiksim, jā, Dāvids nenomir, bet šis dēls, kas viņu piedzīma no Batševs, tas nomir. Tad atkal tāds, nu, vielu pārdomā. Tātad, ja ir šī grēka nožēla, es saku, jā, es esmu grēkojis pret to kumu. Tomēr grēks ne tik vien izsauc sodu. Pēc būtības tas ir defekts, kas piesārņo sagrēkojušā dvēseli. Grēkam piemīt spēja apgānīt. Tanahā pārpilnībā var atrast atgādinājumus par grēku nešķīstību. Pēc grēka notiek pilnīgi dvēseles transformācija. Tas ir nu, transformējis. Jo iepriekšējā personība izzūd un citi ieņem tās vietu. Brīdī, kad cilvēks izdara grēku, viņš pazaudē pats sevi, iznīcina savu dvēseli. Tas nav soda veids. Te nav naida, ne dusmas, ne atriebības. Tā ir metafiziska individualitātes saiešana. Defekts cilvēku divišķajā līdzībā. Es domāju, ir var to saprast, kā tas, ja? Tas nav nekāds, nu, sots, tur pat nav sots par to. Un paties grēku nožēlu atnes ne tik vien izpirkšanu, bet attaisno un izdzēš pārkāpumu. Tik tie nevajag pārprast. Neattaisno jau pārkāpumu, bet attaisno to pārkāpušo šī grēka nožēli, ja es nožēloju to, ko es esmu izdarījis. Tātad attaisno, izdzēš pārkāpumu, bet arī attīra no nešķīstības, atbrīvojot cilvēku no nejūtīgas sirds un emocionālas gara tumsības. Tā atgriež cilvēkam viņa garīgo dzīves spēju, un rekonstruēja viņu sākotnējo veidolu. Tad viss atkarīgs tikai no grēka nožēlas atkal. Ja tā ir, un vai tā ir paties vai nepaties grēka nožēla, to jau cilvēks tikai pats var zināt. Tikai. Nevienam jau nevar, teiksim, bakstīt ar pirkstu un teikt, tev nav paties grēka nožēla, tāpēc tev tas un tas ir. Talmudā sacīts ir tāds, tas, kurš paziņo, sagrēkošu un pēc tam nožēlošu, tāda cilvēka grēka nožēla netiks pieņemta. Tas, kurš saka, sagrēkošu un Jom Kipurs izpirks man grēku, arī Jom Kipur neatnesīs izpirkšanu. Grēks pret visu esošo Jom Kipur. Tas ir grēku pret visu esošo, Jom Kipur neizpēr. Bet grēku pret tuvā, ko arī neizpēr, kamēr vainīgais neizvīkst ar tuvāko.
Tas ir viens no tādiem viedokļiem. Būs vēl arī cits viedoklis. Tātad grēku pret visu esošo Jonkipūru izpērk, bet grēku pret tuvāko neizpērk. Vai es varbūt nepareizi kaut ko tomēr pateicu. Bet kamēr neizlīgst ar tuvāko. Un jau no derībā lasam līdzību. Ja mēs pēc patiesības atziņas saņemšanas tīri grēkojam, tad neatliek vairs upurs par grēkiem, bet gan briesmīgi tiesas gaidīšana un uguns karstums, kas aprīs pretiniekus. Ebrejiem 10. nodaļa 26-27. Tātad galvenais ir grēku, un arī šai tā domāju, pret visaugsto izpēr. Kādi ir tie, katrs var to pārdomāt vēl. Rabi Akīvi sacīja, sveitīts tu Izraeli, kā priekšā to tīries, un kas tevi attīri? Tavs debes, kas tevi attīri? Tavs debes tēvs, jo ir sacīts, es jūs slacināšu ar šķīstu ūdeni, un jūs tapsiet šķīsti. Es jūs šķīstīšu no visiem jūsu traipiem un no visādas jūsu elpu kalpības. Tas ir Ezehiēla 36:25. Kas man ir šī elpu kalpība? Arī to vajag padomāt. Ir, kā saka, kam es kalpoju? Miegam, naudai, darbam, kas ir man lielākā? Tātad, vēl sacīts, Mikve Israel Adonai, tas kungs Izrēla Mikve, dzīvības ūdens ir tas kungs, tas ir divi, tur pa vidu ir izlaists, ja, bet tas ir Jeremijas 17:13, Mikve, tad mēs zinām, kas ir Mikve, ja. Šis rituālās mazgāšanās baseins ūdens, ja? Kā Miku šķīstī rituālu nešķīstu, tā svētais, lai viņš sveitīts, šķīstī Izraēli. Šeit ir skaidri pateikt, tad Mikve, tas kungs, Izraēla Mikve, tas kungs ir tas, kurā šķīstās. Tas ir tā kungu vārds. Un šeit arī, tā rituālā pagremdēšanās, bez iegremdēšanās šeit, vārdā, neko nedos. Tagad varbūt arī to vieglāk saprast, to, kad teikt šos, ejiet, dariet, ko ir šo vārds, ejiet un dariet par mācekļiem. Cilvēks ļaudis no visām tautām, pagremdējot tos manā vārdā. Dievu tēvu, dēvu un svētā gara vārdā, ja? Tātad pagremdējot šeit, te, tā ir darīšana par mācekļiem, iegremdējot vārdā, un šeit, ja, tas man šobrīd tagad tā savienojās, gotu, jo te ir tas Izraela Mikve. Tradīcija Mikve, ja šo laikā jau bija tā Mikve, ja? Viņa bija templī, jau tur apkārt templim bija ļoti daudz, jo tas rituāli, nešķīstību, lai noņēma, tad pagremdējās tai Mikve, bet tā noņēma tikai to, kas saka, neredzamo arī šo nešķīstību, bet tā cilvēka iekšējā nešķīstība, ja viņam tāda bija, ja nebija uzņēmis Dievu vārds, ja tas kungs nav tās Mikve, tad viņi paliek. Tāpēc arī es saku tie, ka arī šo pantu, ko jau minēju, tie, kas tiek darīti svēti, tas ir process, kad viss vēl notiek, nav gatavs neviens, nevis šie
saukļi, jā, pieņem Jēzus Kristu un tu esi glābts, viss pestīts, viss noticis ir, tev nekas nav jādara vairs. Nu, nu tā, kur tie cilvēki paliek, kas tam tā noticis? Noticis tas jau ir viens, bet jā, ar viņiem tā arī notiek, nu tad. Es gan zinu, ka ar mani nekas tā nenotika, un gan tas šī formula nestrādāja. Jo kadreiz gan es domāju, jā, o, emocionāli tas tā tiek pieņemts, nu viss būs kārtībā, nu taču es esmu pieņēmis to kungu un viss. Pēc tam izrādījās, ka tas bija tikai sauklis, jā. Tātad, kā šis miku šķīstai rituāli nešķīstā svētais, lai viņš svētītu šķīstī Izrēlu. Tā ir arī tā šie igremdēšanās vārdā. Un to jau katrs no mums var pie sevis pārbaudīt. Cik tad, nu, šķīstāks, tīrāks ir, jau šo laiku gremdējies šajā vārdā. Un tad ir vēl tas cits viedoklis, ja? Rabī ben Azārī skaidro šādi. Virspriesters, kas Jomkipūrā kalpo, pienes izpirkšanu tikai par grēkiem, kas izdarīt pret to kumu. Par visiem pārējiem grēkiem, kas neattiecas uz pārkāpumiem un grēkiem pret to kungu, bet attiecas uz attiecībām starp cilvēkiem, sacīts, tā kunga priekšā šķīstīsieties jūs. Nu, tas ir no šī paša, tā šī panta, kur mēs tagad apspriežam, 16.30, šī beigu daļa. Tā kunga priekšā, vai arī, tas bija labi papildinājums, tomēr to pielikt klāt. Tā kunga vaig priekšā šķīstiesieties jūs no tās sinodālā tulkojuma, ja? Tad jūs šķīstīsties. Šos grēkus cilvēkam nepiedod, kamēr viņš pats neattīrās, kamēr neizlīkst savu rīcību, kamēr neizlabo savu rīcību un neizlīkst ar tuvāko. Cits rabīns saka par grēkiem attiecībā pret to kungu, Jomkipūr izpērk tikai tai gadījumā, ja cilvēkam nav nekādu grēku attiecībā pret savu tuvāko. Ja tāda ir, tad Jomkipūr neizpērk arī grēkus pret to kungu, tik ilgi, kamēr cilvēks nelūks savam tuvākam piedošanu par visiem apvainojumiem, pārdarījumiem, ko viņš tam izdarījis. Tā kā arī šādi ir, un tāpēc arī ebreji pirms Jomkipūr, tie, kas ir ticīgi un arī mazlietiņi ticīgi, ja, zvana viens otram arī vai satiekās un lūdz piedošanu, ja kaut kas ir konkrēts, tad vai konkrēti, bet nu, daudz tādi, ja es tev kaut ko esmu izdarījis, tad lūdz piedodu tā. Bet tā ir tāda virspusēji nu, izteikti frāze, kurai tomēr nu, tad īsti seguma nu, nav. Ja nu es tev esmu izdarījis. Ja tu nezini, ka tu esi izdarījis, tad tad var pateikt, tu man izdarīji to un to. Ne? Jā, tā arī bija. Man tā ir bijis. Tad, kad es arī teicu, jā, jā, man atbildēja, jā, jā, bija, un tad pateicu, ko es biju, ko es, kā es biju ar vārdiem kaut ko, un tas bija vajadzīgs tad. Jo, bet tas ir droši tādu, kad cik brāļa māsa starpā, kad es to pasaku, ja nu biju, bet es pats nezināju, es nesapu, es precīzi neatceros vairāk, par ko tas bija, ja? To, jo tas bija jau, nu, nezinu, varbūt 5, 6, 7 gadu atpakaļ. Bet tad, kad es šādi teicu, ja es esmu šo beznosacījumu, ja es esmu kaut ko izdarījis, ja? Man pateica, jā, bija tur tas un tas tā paskaitīja.
Kaut gan nu, man tad nelikās tas, ka tas būtu kaut kas. Es kaut ko tur par viņas, cik bija par šīs māsas bērniem, kaut ko sliktu bija pateicis, vai kaut ko tur sarājis, vai kaut ko, nu, ko viņa uzskatīja, ka tas man nebija jādara. Tā ir ļoti liela mātas mīlestība. Nu jā, nu tur ir reizēm ir šī aklā mātas mīlestība, tā arī tas var būt, jā. Bet tas cilvēks par to bija apvainojies. Tas jau ir galvenais. Un tad, ja tu tādu izsaku un mēs viens otru saprotam, tad es varu jau pateikt tev, jā, nu tu man apvainoji tā tālāk, jā, bija vispār. Nu tad notiek izliekšana, tas ir ļoti, ļoti labi. Bet dažreiz šī piedošanas, teiksim, bet ja es, ot tādā veidā gan, jo to es esmu darījis, bet es esmu darījis, un es saprotu, tā ir man kļūda. Es teicu tā, es tev piedodu, ka tu man to un to izdarīji. Ot, kā saka, iet priekšā, ja tas cilvēks nesaprot, ka viņš to ir izdarījis, tad ar to, ka es viņam parādīšu, ka viņš man to un to ir izdarījis, ja, viņa vietā, un es pateikšu, ka es viņam piedodu to, ko viņš man ir izdarījis, tas izsauc tikai manā gadījumā, tikai, nu, ne jau labas attiecības, ja. Tā kā arī tāds ir bijis, ja. Bet tagad par šo kad arī par šo par to visu viedokļu, ja, ko šeit pateica, ja, šis rabīns. Es domāju, arī pēc tā mēs visu labāk sapratīsim, ja šo vārdus izpratīsim, ko viņš saka, ja. Mateja 5, 22, 26. Bet es jums saku, kas uz savu brāli dusmo, tas sodāms tiesā. Bet kas saku uz savu brāli ģeķis, tas sodāms augstā tiesā. Bet kas saka bez Dievs, tas sodāms elles ugunī. Nu, es šeit nelaboju tulkojumu, es atstāju tāds, kāds latviešu valodā ir, jo tur varētu arī mazliet citādāk. Tātad, tas, kas saka bez Dievs, tas sodāms elles ugunī. Tāpēc, kad tu upurē savu dāvanu uz altāru un tur atminies, ka tavam brālim ir kas pret tevi, tad atstāji turpat altāru priekšā savu dāvanu, noej un izlīgs pa priekšu ar savu brāli. Un tad nāc un upurē savu dāvanu. Es labprātīgs savam pretniekam bez kavēšanās, kamēr ar viņu vēl esi ceļā. Ka pretinieks tev nenodod soģim, un soģis tev nenodod sulainim, un tevi neiemet cietumā. Patiesi es tev saku, tu no turiens neizies, kamēr nenumaksās pēdējo ārtavu. Tātad šeit jau liekas, o, tur pan, gandrīz vai pa naudu, ja skatās pa šatu līmenī, bet tur jau izprast to, kas tad ir jānomaksā, kas ir tas galvenais parāds, ka tu ir tas pats pirmais, kas bija pateikts, kas dusmūs brāli, kas saka ģeķis, kas saka bezdievs. Nu, viss tas vēl par piedošanu. Talmuds māca tā. Tam, kas lūdz piedošanu savam tuvākam, tas jādara ne vairāk kā trīs reizes. Tad tas ir Talmudā. Ja šo saka, jo kad jūs cilvēkiem viņu noziegums piedosiet, tad jums jūs debes tēvs arī dzen piedos. Bet ja jūs cilvēkiem viņu noziegums nepiedodat, tad jūs debes tēvs jums jūs noziegums arī dzen nepiedos. Tātad, kā ir ar to? Vai man ir jāgaid trīs reizes, ka man lūks piedošanu un trešo reizi, nu, es piedošu. Kas notiek, tad, ja es lūdzu? Ja man
lūdz piedošanu un es nepiedodu. Ja? Kas notiek? Nu, to jau atgādināja Marija, bet tas te man nav pierakstīts, tas kā viņš prasīja, cik reiz man šo jautājumu, cik reiz man būs piedot savu brāli. Vai 7 reizi, jā? Tad viņš teica, 70 reizi 7, jā? Tad atkal šī piedošana. Un kāds komentētājs uzdod jautājumu, kādēļ, un tas būtu tāds par šo, atkal par Jom Kipuru kalpošanu, jā? Turpināšu. Tas viens no tādiem mesiāniskiem. Kādēļ es šo nenomiru Jom Kipurā? Un pats arī atbild. Tanaks vēsta, ka vienā dienā viss cilvēks grēki tiks izpirkti un cilvēks tiks šķīstīti. Cik varen ir tā kunga piedošana? Un šajā tekstā 16.30 ietvērt pravietiska jēga. Tas runā par Ješo nāvu, kas paveic izpirkšanu debesīs ne tik vien Izrēlam, bet visai pasaulē, kā sacīts 1. Johanan vēsturē 2.2. Viņš ir mūsu grēku izpircējs, ne tik mūsu vien, bet visas pasaules grēku. Nu arī to mēs var šeit jau pieminējam sākumā, ja, ko es pieminēju tiem, kas ir izredzēti mūžīgai dzīvībai un arī tie, kas turpināt šķīstīties, jā? Jā, arī ja šo nav tik veikt izpirkšana debesīs, tad kādēļ viņš nemir Jom Hakipurim, bet Pesahā. Un atkal viņš min tāds divus viedokļus. Cilvēka izpirkšana sākās Pesah, bet tā tiks pabeigt Jom Kipurā. Izpirkšanas procesam bija jāsāk Pesah, tādēļ, ka šis mēnesis ir atbrīvošanās mēnesis no verdzības. Tomēr beidzamā izpirkšana nenotiks Pesahā, bet Jom Kipurā. Tādā veidā, ja šo nāvs rezultāts, Pesah ietverts un ieslēgts Jom Kipurā. Tai dienā grēks no izpirktajām dvēselēm tiks atņemts pavisam un uz visiem laikiem, kā rakstīts Jeremija 50.20. Tanīs dienās un tanī laikā, tā saktas kungs, meklēs Izrēla noziegumu un Jūdas grēkus, bet tie nebūs vairs atrodami, jo es piedošu tiem, ko es saglabāju. Šeit arī, ko es saglabāju. Latviešu valodā tur bija pārpalikumam, tā laikam bija. Nu, tas var būt. Tanī dienā, kurā dienā tas? Teisi, tanīs dienās. Tanīs dienās. Šeit nav tanī dienā, jā, bet šis, šeit ir tanīs dienās. Ba, jamim, ha, hem. Bet ir šī viena diena, ja tas ir citur jau, tas ir jau ļoti daudzās vietās citur arī vēl rakstīts Jom Hahu, tas ir tajā dienā, ir viena diena, tur ir, bet šeit ir tanīs dienās. Nu, un vēl viens no praviešu Zehārijas, jā, nu, Caharija latviešu valodā. Praviešu Zehārijas grāmatā rakstīts ir, jā. Šeit atkal mazliet es izmainīju to tulkojumu, jo, nu, atkal tur ir latviešu valodā tomēr, nu, kaut kas pazudis ir stipri. Tas ir apstiprinājums, nu, šim te, bet tāds vēl, mēs jau vēl varam atrast, vēl tās rakstvietas, arī jūs arī vēl paši vēl pameklējat, lai nostiprinātu to, kā tas viss notiks sevi, ja? Tātad Caharijs,
3, 3. nodaļa, 8. līdz 10. Klausies, Jehošua, to augsto priesteri, tu un tavi amata biedri, vai draugi, citur tulko, kas sēž tavā priekšā, vīri, kas brīnuma cienīgi. Jo redzi, es lieku nākt savam kalpam Cemaham, un lūk, tas akmens, ko es noliku Jehošua priekšā, uz šī viena akmens 7 acis. Lūk, es pats iegrebju uz viņa uzrakstu, tā saka tas kungs Cevots. Un visus šās zemes grēkus es izdzēsīšu vienā dienā. Tai dienā, saka tas kungs Cevots, jūs aicināsit citu zem vīna un vīģes koka. Un šeit jau ir 10. pantā Bajom Hahu. Un šādi Bajom Hahu, tas to norāda uz šo, nu kā ebrei saka, tikun olam, tā būs šī pasaules izlabošana, tad, kad būs beigusies viss šis, tas ir Bajom Hahu. Tas ir par šo vienu, ja? Par to vēl mazliet varbūt arī var dažreiz citādāk vēl parunāt, bet nu par šo, ka tas sākas tajā tad Pesahā un beidzas Jom Kipurā. Mēs jau mazliet esam tā atgādināt var par to, ka Pesahā bija viens, kas augšām cēlās, pirmais, ja Šavots svētkos 50. Diena, tad ir pirmaji, kas bija, kurs arī pielīdzina, tad pirmaji tie ir pirmie, kas bija, nu, pēc Lichtensteina skaidrojuma, pēc komentārija, tā, tie ir tie pirmaji Izraēli. Un tagad, ja mēs to tādā secībā iet uz priekšu, vēl nav nonākts līdz 7. Mēnesim, līdz Jom Kipuram, kad būs arī visi pārējie, kas vēl pienākuši klāt. Arī mēs šobrīd, nu, esam, ja tādā veidā, kā es tagad saku, tad pievienojušies siem pirmajiem, nevis, saprāt, pirmais un pirmaji, tas ir ražas pirmaji, tad tiem pievienojušies. Un ejam līdz Jom Kipuram, līdz pēdējam Jom Kipuram. Tas ir tādā jau garākā mērogā skatoties. Un tad un otra sakarība ir tāda interesanta. Eksistē interesanti savstarpēji sakarība starp 1. Mēneša 10. Dienu un 7. Mēneša 10. Dienu. Ja pārdala Dievu kalendāru divās daļās un uzklāja 7. Mēnesi virsū pirmajam, tad saprotiet, būs divi daļas katrā daļā, 6 mēneši, ja? Un tagad to te ir 6 mēneši, nākošais, teiksim, ja, tas nogrieznes, ja? Šeit ir 6 mēneši un te no 7. Sāks. Un tagad es uzlieku to 7. Virsū, viņš iznāk uz pirmā uzlikts virsū, ja, datumu. Nu, tādā veidā viņš skaidro. Ja to tad uzklāja 7. Mēnesi virsū pirmajam, tad mēs redzēsim, ka 7. Mēneša 10. Diena sakrīt ar 1. Mēneša 10. Dienu. 1. Mēneša 10. Dienā bija jāatved mājās Pesah jērs, kurš pēc tam 14. Dienā bija jāpienes par upuri. Un jaunā derībā par jēru sacīts, tas bija gan iepriekš izredzēts pirms pasaules radīšanas, bet atklāts laiku beigās jūsu dēļ. 1. Pētera 1.20. Tad laiku beigās jūsu dēļ. Man parāds, es tur kaut ko labojā. Izpirkšams jērs
bija izraudzīts pirmā mēneša 10. dienā. Ne tik vien tādēļ, lai tiktu pienests par upuru Pesahā. Un šī mēneša 14. dienā, tas ir pirmā mēneša 14. dienā, bet pravietiski paredzēts arī 7. mēneša 10. dienai. Nu, tas ir tāds savienojums, kā vienkārši pārdomām, jo es to tā arī izpratu, jo viņš ir arī mūsu grēka izpircējs, nu kā tad joki purā izpērk. Nu, interesants komentārs. Un galvenais, kas man tajā pievērs uzmanību, ir tas, ka upuris pienests, bet izpirkšana vēl turpinās. Un tad arī gads, kad beidzas, teiksim, jā. Mēs jau, ko esam mācījušies par šo gadu skaitīšanu, tad tikai atgādināšu vēl, jā, tādus dažus. Un mums šeit tiem pavēlē teikdams. Tas ir dvarīm 5. mūzes 31. 10. 11. 7. gada beigās, atlaidz gadu noteiktajā laikā, sukot svētkos, kad viss Izraels nāk rādīties tā kunga tavu Dievu priekšā. Tanī vietā, ko viņš pats sev izraudzīs. Tad 7. gada beigās, atlaidz gadu noteiktajā laikā, sukot svētkos. Tas ir par 7. gada beigas, jā. Ja? Kad jūs nonāksit, nākošais ir Vaikra, tad 3. mūzes, ja 25. nodaļa, 2. pants un 8. līdz 10. Kad jūs nonāksit tanī zemē, ko es jums dodu, tad lai arī tur zeme ietur šabatu. Šabatu tam kungam. Un tad tev būs skaitīts 7 tādus šabatu gadus, 7 gadus, 7 reizes, tā, ka tev viss 7 šabat gadu laiks iznāk 49 gadu. Un gaviļu tauris skaņa, nu, šeit būtu arī varētu jau tulkot, šofār troā, lai atskam 7. mēneša 10. dienā. Salīdzināšanas svētku dienā, tad, vai arī izpirkšanas svētku dienā, Bajom Hakipurim. Lai šo šofaru dzird visa zeme. Un jums jāsvētī 50. gads un jāpasludina tas nīz zemē visiem tās iedzīvotājiem atlaišana brīvībā. Un lai jums ir jubilējas, tad arī šis jubilējs, jo veļ gads, tas lai jums ir. Un jūs ik viens atgūsit atpakaļ savu īpašumu un ik viens atgriezīsies atpakaļ savā ciltī. Un tā redzam, ka 7. gada beigās tiek pasludināts atlaides gads vai šabat gads un saskaitīts 7 šādi šabat gadi, tad pavisam 49 gadi un atkal 7. mēneša 10. dienā ar šofāru pūšanu tiek pasludināts par jubilējas gada sākšanos šo jubēju. Kā jau atkal ir sacīts. Vēlreiz tos ir citur vai ikar jau 23, 34. Un tad 15. šī paša mēneša, 7. mēneša dienā sukot svētki. Tas ir sukot svētki, ja? Tad tas ir jau pa 15. datumu. Un ja atceramies par Pesaha svētkiem, 1. mēneša 15. dienā sākās neraudzētās maizes dienas. Nu, to kalendāru, kad uzliekam virsū. Tad atkal 15. sākas neraudzētās maizes diena, iepriekšējā vakarā Pesaha, tagad gan jau noteikts ir gandrīz tas jau pa vieniem svētkiem nosaukuši, viss pa Pesaha. Bet šis Pesaha, tā paiešana galām, pārlikšana pāri, jau nu, ir faktiski tikai dažas stundas tas vakars. Un tā 15. dienā sāk šis neraudzētās maizes dienas un 7. mēneša 15. dienā sukot svētku.
Sukot sētkos, viss sanākuši, turot rokā augļus no vislabākajiem kokiem, palmu zarus un zarus no kupru no augušiem kokiem un no Efrates apsis. Un līksmojas atkal 7 dienas. Tas ir 3. Mozes, ja, vai ikri 23.40. Tur ir, kur ir jāpaņem visi tie šie augļi un koki. Un tagad jau mēs zinām pēc tradīcijas, ka tas tiek tā turēts, kas ir šie koki. Ja? Šis